Trešā noslēdzošā daļa fizikas eksāmenā vidusskolām izrādījusies vieglāka nekā eksāmena pirmā un otrā daļa, kas bijusi ļoti grūta, vērtēja skolēni un arī pedagogi. Bet Rīgas 72. Vidusskolā neslēp, ka eksāmenā tikuši iekļaut arī tādu uzdevumu, kuriem mācības atrā pievērsts maz uzmanības un par kuru iekļaušanu skolotāji ir visai pārsteigti. Valsts izglītības satura centrā aicina sagaidīt eksāmenu rezultātus un tad spriest. Eksāmens, kur visā Latvijā kārtoja 860 skolu. Skolēnu bijis grūts vai viegls. Stāsta Vita Anstrete. Šodien pēc fizikas eksāmena trešās daļas nokārtošanas Rīgas 72. Vidusskolas 12. Klašu audzēkņi ir visai smaidīgi. Tā tas nebija vakar, kad kārtotas teorētiski vieglākās eksāmena daļas pirmā un otrā. Vakardien bija noteikti grūtāk nekā šodien. Vakardien bija tie materiāli un tas tēmas, kas nav ļoti reti sastopams uzdevumos un sagatavošanas eksāmenos. Un to, ko mēs redzējām vakardien, bija skumji un nepatikami mums un mūsu skolotājiem. Kā stāsta skolēni, eksāmenā bijis arī kāds uzdevums par tēmu, kas nav bijusi uz formulu lapas, tāpēc to nespējuši atrisināt. Otrajā daļa bija tāds uzdevums, kas netika veidots atbilstoši formulu lapam. Žēl, ka nav tādas saites starp skolotājiem un ministriju, ka formulu lapās vienkārši nav tādu formulu. Tas nav baigi godīgi un tas ir ļoti žēl. Mums ir tāds brīnišķīgs buklēts un šeit mums ir, piedodiet, tas ir melnrāks, bet šeit, kur jūs var redzēt Viļņu optiku, šeit ir tikas divas formulas – polarizācija un difrakcija, bet divi uzdevumi bija saistīti ar interferenci, kā es sapratu. Fizikas skolotāja Irīna Ņiživaja rāda eksāmena paraugu, kur šādas tēmas nesot bijis. Priekš kam bija to paraugs, eksāmena paraugs, piedodiet par manim emocijām, ja no eksāmena parauga principā ļoti atšķiras to, ko viņu prasa eksāmena laikā. Eksāmenu veidotāji uzsver šis eksāmens veidots tādā grūtības pakāpē, lai to varētu objektīvi salīdzināt ar eksāmeniem, kādus skolēni kārtos nākamgad un vēl citus gadus vēlāk. Precīzi novērtēt tā grūtības pakāpi un atbilstību skolēnu sniegumam varēs vēlāk, kad būs rezultāti. Jebkurā gadījumā eksāmena vērtēšanas procesā vispirms uzsāk darbu vērtēšanu, tiek piesaistīti eksperti, kas izanalizē izlases kopu darbu un tātad izdiskutē arī šos jautājumus par to, kādas atbildes ir sniegtas uzdevumos. Līdz ar to pat, ja šobrīd ir sajūta, ka eksāmenā nav sniegta vispareizākā, visprecīzākā atbilde, tas vēl neliecina, ka viņa netiks ieskaitīta vai tiks ieskaitīta. Kopumā padziļināto eksāmenu fizikā šogad kārtoja vairāk nekā 800 skolēnu. Vita Anstrete, Viktorija Puškela Otto, Krišjāns Leitis un Olafs Perševits, Latvijas televīzija.